Viņš ir žurnālists, publicists, Twitter zvaigzne, iespējams strādā TVNet un ļoti iespējams kaut kā ir saistīts ar humora dižportālu CEX.LV. Ar skaļiem aplausiem Toms Lūsis! Jā, sveiki, draugi. Ļoti daudz cilvēku, pārāk daudz cilvēku. Es justos ērtāk, ja būtu kādi 5. Kaut kur publikā ir arī mana meita. Es domāju, ka viņa šovakar droši vien uzzinās tēti kaut ko jaunu. Strādāju portālā TVNet par viedokļu paudēju, bet tas, ko droši vien lielākā daļa no klātsošajiem īsti nenojauš, ir tas, ka pirms es pilnībā pievērsos rakstīšanai, es gandrīz 20 gadus nodarbojos ar grafisko dizainu. Un jau strādājot šajā nozarē, patiesībā TVNetā man sākumā pieņēma kā dizaineru. Man jau ļoti saistīja rakstīšana, tāpēc, kā Edgars jau minēja, mēs kopā ar cīņu biedriem izveidojām tādu burvīgu portālu blogu CEX.LV. Un tur mēs rakstījām dažādus sarkastiskus, melna humora pilnus rakstus par apkārt notiekošo, vai arī tādus pilnīgus iztēles augļus, ko es principā sauktu droši vien drīzāk par pasakām. Un laika pa laikam kādi cilvēki absolūti man nesaprotam iemeslu dēļ par šīm pasakām mēdz apvainoties, jo viņi kaut kā tajā neskapēc saskatīja sevi. Tas vispār nekāda sakara. Lūk, bet lielākā daļa it kā saprata tos jokus un saprata, kur ir ieradušies un vispār uz ko ir parakstījušies, atverot šo interneta lapu. Jā, un viss bija baigi forši līdz brīdim, kad kāds no maniem draugiem nolēma uzrakstīt savus pārdomas par Latgali. Un lūk, tajā brīdī es sapratu, ka Latgaļi principā nesaprot jokus, vai vismaz jokus par sevi. Un man vispār zināt, kā ir ar tiem cilvēkiem, jokiem un humoru izjūtu. Visi vismaz Latvijā vienmēr kategoriski iestājas par to, ka viņiem ir lieliski humoru izjūta, viņi saprot melno humoru un viņi smejas pa jokiem, jā, līdz brīdim, kad tie joki aizskar kaut kādu viņu īpašo tēmiņu. Un tad viņi vienmēr kliedz, ka vispār jau man ir lieliski humoru izjūta, bet šis gan bija pat raku. Jā. Un tā bija tiem latgaļiem un latgali. Man bija reklāmas aģentūrā tāds absolūti fantastisks priekšnieks, lielisks čalis, latgalis. Viņš, teiksim, tā arī nebija dramatiskā sajūsmā par to rakstu, bet viņam viņš vienkārši nepatika. Viņš domāja, ka nav smieklīgi. Un, var sakot, kādu dienu viņš atnāk pie manis un stāsta sekojošo. Pie viņa ir ieradies kaut kāds, nevis ieradies, bet viņam piezvanījis kaut kāds sens paziņa, ko viņš nav saticis jau gadus 10 bez mazvai, un pēkšņi uzaicinājis pusdienās. Viņi satikušies, vārds pa vārdam, un tas 11 gadus nesatiktais čalis vienkārši sāk stāstīt, ka viņš darbojas tādā Latgaļu saimā, un vispār vai mans šefs ir informēts, ka viņa darbinieks tur publicē internetā kaut kādas negācijas par Latgali. Un viņam bija līdzi tādas izdrukātas lapas, kur ar dzeltenu flomasteru ir atzīmētas kaut kādas īpaši bargās rindiņas, ja, kur tāda pamatīgi sāpīga Latgalē. Viņš tā rādīja tās lapiņas šefam un prasīja, klausies, tev šķiet adekvāti, ka tu algo darbā cilvēku, kurš šitā te pa Latgali. Citiem vārdiem sakot, tās pusdienas bija noorganizētas tikai tāpēc, lai mēģinātu man atlaist no darba. Kas ir lieliska reakcija, ja tu nesaproti joku, vai tev viņš nepatīk, tev ir jāmēģina kādam ritīgi atriepties vai kaut kā sačakarēt dzīvi. Man tajā brīdī, protams, bišķi augsts kājas, jo darba vietas apkārt nemētājas, kolektīvs tiešām superīgs, kā foršs kolektīvs aģentūrā. Un baigi arī negribas iestāties bezdarbniekos, tāpēc, ka kāds mans draugs ir uzrakstījis joku, ko kāds cits nesaprata. Bet, kā jau es teicu, burvīgs šefs, viņš bija pateicis, ka esmu lielisks darbinieks un viņš man negrasās atlaist.
Un būsim reāli, no tam rakstam ar manu profesionālo darbu no nulles sakaru vienkārši. Vēlāk, lai nedaudz izlīdzinātu attiecības ar Latgali, mēs publicējām rakstu par to, ka Kurzeme ir liekas novads latgaļu valodā. Un reāli kopš tā laika mums ar Latgali ir diezgan oka attiecības. Un pagāja kaut kādi gadi, šis jau kapitāli piemirsās, vispār izkrita no prāta. Un tad nāca kaut kādas nākamās lietas. Es nezinu, kā ir citiem vai jums, piemēram, bet man ar saviem draugiem ir tā, ka ir kaut kādi notikumi, uz kuriem mums ir sajūta, ka ir bez mazai mūsu pienākums reaģēt. Iznāca feministiskais žurnāls Samanta. Nevar īsti sevi tā saukt par tādu aso, asprātīgo kontrakultūras pārstāvi, ja tu nereaģē uz kaut ko šādu. Come on. Un kas varētu būt tāda loģiskākā reakcija uz feministisku žurnālu iznākšanu? Protams, ka šovinistisku žurnālu radīšanu. Tāpēc mēs izdomājām tādu fake žurnālu Viesturs, šovinistisko, var 3 reizes minēt, kuram viesturam par godu. Es uztaisīju vāka dizainu. Tīri ieskatam, es varu parādīt, kā izskatījās tāds reāli nodrukāts un palaists tirdzniecībā feministiskais žurnāls un kā izskatījās mans dizaina šedevrs. 20 gadu grafiskajā dizainā, Jā. Diezgan tumši, protams. Kā tolaik šķiet diezgan normāli, un vienmēr jau tiem jokiem ir tā, ka varbūt labi joki, varbūt slikti, vai ne? Viņi var būt tā kā pārāk maigi vai pārāk asi, un viņus var pārprast, un par viņiem var pat apvainoties, bet tie ir tikai joki. Tāpēc, kā spiežot to pogu publicēt blogā, es domāju, tas ir diezgan ņirdzīgi, vai ne? Es domāju, kas ir sliktākais, kas var atgadīties? Krimināla process. Jā. Reāli kaut kādas pāris dienas vēlāk e-pasta paskastītē iekrīt šāda te ziņa. Lūk, jā. Sazinājāmies ar iecirkni un izrādījās, ka kāda persona ir vērsusies policijā ar iesniegumu, jo viņi uzskata, ka šajā te viesturā ir saskatāms aicinājums uz vardarbību pret sievietēm. Tas ir pilnīgas muļķības, bet jā. Un tikām izsaukt uz iecirkni, kur bija paredzēta pratināšana un liecības sniegšana. Un jā, turp devāmies abi kopā ar vienu cīņu biedru Kārli, ar kuru mēs abi tikām izsaukt. Aizdevāmies, un tur jau tas Gaujas ielas iecirknis, tā nolemtības sajūta uzreiz ir tik briesmīga. Jā, tur ir tāds 10-gadais izstaigāts linolejs un tie uzgaidāmie krēsli, kur izstījās kā ne jau šādi smuki, bet kā atvesti no kaut kāda padomu laika bijušā kinoteātra, tie atveramie kocinieki. Visi noteikti zina, kā viņi izstās. Mana meita nezina. Un pirmo iesauc iekšā Kārli, un es tā domāju, baigi nirdzīgi, baigais joks, mēs iecirknī. Un viņš nenāk ārā 10 minūtes, jā, viņš nenāk ārā 20 minūtes, paiet pusstunda. Un es tikai dzirdu tur aiz durvīm augstos toņos, kad sarunas, nevienu konkrētu vārdu nevar fiksēt, bet pamatīgi tur viss notiek. Un ja līdz tam šķita baigais joks, mēs te uz iecirkni atnācām, un tajā brīdī es jau gara acīm sāku iztēloties vienkārši, ko man sapakot līdzi uz cietumu. Tur kaut kāda zobu birsta vajadzēs droši vien tur ziepes. Ja? Un tad Kārlis iznāk ārā. Viņš tāds viss izmocīts un nodzīts un tāds nīgrs, bet nav laika pat pārmēt 2 vārdus, jo man jau sauc iekšā. Un arī tās domas, no vienas puses baigi forši, es taču tikai tur nopublicējām joku,
Bet no otras puses ir pilnīgi skaidrs, ka tā pati inspektori vai ne tajā pašā kabinetā sauc iekšā uz nopratināšanām arī tur kaut kādas slepkavas izvarotājus un ko tik vēl ne. Protams, ka bail. Iegāja iekšā, izrādījās, ka cietumā man neliks, kas bija diezgan patīkams ziņas. Un ka tā liecības sniegšana principā formalitāte, jo acīm redzot tā persona, kas bija uzrakstījusi iesniegumu, viņai sākumā policija atbildēja, ka nē, tur nekā nav, tur lasies prom, viss. Bet viņi bija uzrakstījusi atkārtot iesniegumu, kas nozīmē, ka policija ir automātiski pienākums uzsākt kriminālu procesu. Tā kā, lai arī joks un viss bija forši, bet tas krimināla process bija pavisam īsts. Un beigās tā inspektori vienkārši pateica, var sakot, ja tuvāko 5 gadu laikā ar jums neviens nesazinās, tad visdrīzāk tas process ir izbeigts. Ja? Tāds drīzāk, tā izklausās bišķi pēc it kā iespējams, varbūt. 5 gadi ir apkārt, ar mani neviens nav sazinājies, bet es nezinu, varbūt es kaut kādā kartotekā joprojām esmu kaut kāds noziedznieks, kurš aicina uz vardarbību pret sievietēm. Lūk, un tādi fakapiņi bija gadu gaitā ritīgi daudz krājušies. Un es sapratu, ka nedrīkst vienkārši tāpat turpināt. Būs jauni sūdi vienkārši. Es nevaru turpināt tāpat vien kaut ko tur rakstīt un publicēt. Ja? Es jau tā baigi jautri, tā kā pa tādu trosi, ar kārti turot, tā kā ritīgi nirdzīgi tur eju un smejos, visi jūs lohi, un tur vienā pusē aizā tur bezdarbs, otrā tur ir cietums, ja? Un es tā vienkārši tā tīzli. Un es sapratu, ka vienkārši ir pienācis laiks dzīvē kaut ko mainīt, jo es nevaru vienkārši tāpat turpināt aizvainot cilvēkus. Tāpēc es nolēmu to padarīt par savu maizes darbu un sākt pelnīt to naudu. Es domāju, jo reāli, lai to grafisko dizainu taisa kāds cits, es vienkārši palikšu pie cilvēku aizvainošanas. Un man par to maksās awesome. Jā, un tajā brīdī man arī tās domas un pārdomas bija tādas, ka publicistika, viedokļu raksti, feļetoni, tā būs tāda burvīga iespēja man ne tikai paust kaut kādu asu viedokli, bet pie viena arī kaut kā izglītot to lasītāju par humoru izjūtu, par to, kas ir joks, par to, kā joks darbojas, kā to uztvert, varbūt pat kā reaģēt uz joku, tad, ja tas tev nepatīk. Un tur bija ap to laiku visās malās parādījušies tur visādi dzīves koči un treneri, un es nolēmu, ka savā ziņā kļūt par tādu kā humora treneri, kas varētu mēģināt. Un arī tad man, protams, šķita, hei, es taču vienkārši publicēšu savu viedokli. Tas ir viedokļa raksts. Kāpēc, lai kādam tas nepatiktu? Reāli, kas ir sūdīgākais, kas varētu atgadīties? Vai tas ir kebabs? Varbūt uzslava, varbūt kompliments vai smaids no valdošajiem? Man grūti pateikt, kas ir motivējis tādu pelmeni no TVNet vārdā Toms Lūsis radīt ķēngu rakstiņu par mums. Jā, Julija. Es godīgi varu teikt, ka es šādus video savā virzienā pēdējo gadu laikā esmu saņēmis ļoti daudz un arī dažādas privātas vēstules. Un, lai to visu baudītu, vajadzētu kaut kādu atsevišķu vakaru, bet to droši vien jāatstāj citai reizei. Bet tam visam bija arī kāds ļoti skaists turpinājums. Tai visam tam milzīgiem tumšiem mākonim bija tāda lieliska un man sirdī tuva zelta maliņa. Jo kopš es sāku strādāt TVNetā, ir tā, ka ar tiem maniem fakapiem ir jātiek galā mūsu juristam. Ja Jānis šo kādreiz skatās, čau, tu esi labākais, es viņam esmu daudz lietas nodarījis. Citiem vārdiem sakot, es vienkārši atradu iespēju, kā tos savus
fuck-ups deleģēt kādam citam. Jā, un uz šīs skaistās nots, kā noslēgumā man ir vēl kāds video. Ne šis. Ko māk Toms Lūsis? Ko? Ko tu māki, bļaļ? Instrumenti spēlēt, glēzni uzgleznot. Kur ir tava izstāde? Kur ir tavs albums? Kur ir tavs raidījums? Ko tu māki, bļaļ? Es varu teikt, ka tu nevar 40 reizes no grīdas atlumpēties. Ģimenes cilvēks, bļaļ. Pīderas bars jūs esat. Un, jā, taisnības labad ir jāatzīst, ka es tiešām nevaru atspiesties 40 reizes, jā, bet testoties varu kā minimums 40 dažādos veidos aizvainot cilvēkus. Tā kā paldies, jūs bijāt lieliski! Brīnišķīgi. Nu, tagad ķeramies pie jūsu jautājumiem. Sveiks, labvakar vai čau? Čau. Man tāds interesants jautājums. Jo, pieņemsim, ir starp divām grupām interešu konflikts. Kuru tu grupu aizstāvēsi, ja drīkstus tu? Jā, noteikti. Tā, kura tev naudu maksā, vai otra? Tā, kas pauž savu viedokli? Būtu tik labi, ja kaut kādas grupas man būtu ar mieru maksāt naudu. Nē, es... Cik tu gribi? Cik? Man šķiet, ka baigi grūti Latvijā kādam būtu atļauties. Bet es parasti cenšos aizstāvēt to, kuram tiek darīts pāri. Sakiet, kuru partiju jūs pārstāvat? 6. Nevienu es esmu iedzīvotāji parastā. Dzīvoju Dreiliņos. Kaut ko izsaka? Izsaka, jā. Jā? Cik tu gribi? Par to, lai es iestātos pret to rūpnīcu? To sūdu, jā. Nē, man gribas... Bail? Man gribas, dzīvot? Man gribas, lai tur tiešām sāk dedzināt atkritums, piedod. Nopietni? Jā, ritīgi. Tur ir kaut kādi personīgi tādi... Nē. Man ir vienalga, to var darīt arī kaut kur citur, bet kaut kur to ir jādara. Esmu Čiekurkalnā. Čiekurkalnā? Jā. Davai organizējam Čiekurkalnā. Davai. Es iešu ar visiem Dreiliņiem pie tevis un dedzināsim Čiekurkalnā. Dedzinām Čiekurkalnā. Davai. Paldies. Paldies. Brīnišķīgs jautājums. Varbūt kāds var šo pārspēt. Jā, paldies par stāstu. Es dzirdēju, ka arī ģimenes loceklis kāds ir šeit auditorijā. Es gribēju jautāt jums kā vecākam, kā jūs piestrādājat pie tā, lai attīstītu viedokļu paušanas kompetenci savā bērnā? Vai tur ir kāds īpašs programma vai padomi? Man nav. Mēs nevadāmies pēc kādas programmas, bet man šķiet, ka man visa ģimene sākot jau ar vecākiem un brāļiem ir vienmēr bijusi tāda sarkasma pilna, un tad visos ģimenes pasākumos vienmēr ir viens otru ir troļojuši kaut kā, un man šķiet, ka tas labākais, ko mana meita ir paņēmusi no ģimenes un manis un sievas, ir tā humora izjūta, jo viņa brīžām nomet tādas dziļuma bumbas, ka mēs tur abi ar sievu paliekam tā, aiziet. Un man šķiet, ka ir baigi svarīgi, lai tas bērns saprot, kas ir humors, lai viņš varētu saprast, kurš jokā un kurš nē. Tā kā citu ieteikumu man tiešām nav, nezinu, bet foršs jautājums, paldies. Sveiks. Čau. Es gribēju uzjautāt, ko jūs domājat par politkorektumu? Vai te laika vispār pietiks? Es nezinu, vai tādā pieklājīgā raidījumā, pārraidē un pasākumā es drīkstu teikt, kur vajadzētu ievietot politkorektumu, bet es pieņemu, ka nolasīsies man doma. Paldies par jautājumu, paldies par atbildību. Dāmas un kungi, Toms Lūsis.